plaukioja 5 gadus. Un flauta, tieši flauta, tāpēc, ka, kad es vēl biju maziņā, es apsolīju savai draudzinei labākai, ka es spēlēšu flautu. Un tāpēc tā sanāca. Tā kā, kopumā viegli vai grūti viņu pūst? Es jau privikla, un tāpēc jau nav tik grūti. Bet vienalga šeit vajag zināt, ka pareizi elpot, un tas diezgan grūti. Un kā izdomāji tā uz ielas paspēlēt, lai tevi rec vai nedaudz piepelnīties? Kāda ir tā pamatdoma? Es spēlēju ansamblī tagad ar draudzini. Un pagājuši maija, mēs ar viņu izdomājam kopā spēlēt ielā, lai būtu kopā, vēl vairāk sarunāties un vienkārši tā naudiņu nopelnīt. Tā visu vasaru es spēlēju, un tagad, kamēr ir labs laiks, spēlēju. Nu, savu kaut ko izklaidēm var nopelnīt?